11:01 minūte, piekdienā 20. oktobrī, ēterā. Ēterā, priesteris Pēters. Un Rihards. Labrīt, labrīt vēlreiz, prāts ir pamodināts, parasti mēs no 10. līdz 11. aicinām modināt prātu, šodien es pieļauju arī kopā ar priesteru Pēteru modinājāt prātu, un ja visi esat augšā un gatavi uzņemt informāciju par Radio Mariju. Jā, tātad kas jauns kas notic, vec? Un kas vec un kas gaidāms? Pamatā jau uzsvars uz to, kas gaidāms. Kas jauns, kas bijis, kas aizgājis un kas ir gaidāms, jā, tieši tā. Protams, sākam kā ierasts ar to, kas ir aizgājis, jeb kur mēs esam bijuši, un sākam ar pagājušo svētdienu, jeb šīs nedēļas pirmo dienu. Un svētdienā bija ļoti īpaša svētdiena. Kāpēc īpaši svētdien? Tāpēc, ka es nejūtos viens kā parasti. Parasti es braucu viens uz kādu draudzi. Parasti es braucu uz kādu draudzi pilnīgi viens, un šajā reizē mēs visa komanda bijām Līvbērzē. Līvbērze ir pa ceļam no Jelgavas uz Liepājas šoseju braucot, tad tur tā sanāk pusceļā apmēram. Jā, apmēram pusceļā tā sanāk, jā. Un mēs bijām Līvbērzē, jo prāvests mums bija uzaicinājis. Un liels paldies priesterim Aleksandram Stepanovam par aicinājumu, par iespēju būt kopā ar draudzi. Un ļoti interesanti bija tas, ka mise nenotika baznīcā, bet... Tā žargonā gribas teikt strojkā. Strojkā. Nu, nepabeigtā rekolekcija namā, bet priesteris gribēja jau, lai šis rekolekcija nams jau kalpo tam, ka viņš ir paredzēts arī nepabeigts un ka tur jau piepildās viņš ar lūkšanām, ka jau tās sienas, tā teikt, piesūcās ar lūkšanas garu jau. Labi izklausās, sienas piesūcās ar lūkšanas garu. Un es domāju, mēs jau paspējām daļai pielūgt pilnu šīs sienas gan ar svēto misi, gan ar slavēšanu, kas bija pēc svētās mises, un pēc tam tad arī noslēdzām ar žālsirdības kronīti. Un aiz ēterā palika arī agapīta, tad mielošanās ar gardumiem. Jā, bija garšīgas avenes, neskatoties, ka tik vēlu. Jā, vēlās avenes. Vēlās avenes, jā, tas bija pārsteigums. Man rīdziniekam kaut kas tāds, nu... Bija ļoti daudz, kas garšīgs. Man rīdziniekam atkal tu patās pie vecā tāva dārzā arī ir vēlās avenes. Tā, kad kādreiz būs jāuzcīnā priekšu spēju. Tur Ziepnieku kalnā, tur laukos dzīvoju. Rīgas lauki Ziepnieku kalnā. lai piedot tie, kas Ziepnieku kalnā. Es arī no turienes, bet jāmāk par sevi pasmaidīt. Nu, lūk, un... man ir liels prieks, man ļoti patika šī svētdiena, kad bijām Līvbērzē, un gan tas, ka bijām kopā ar komandu, gan arī visi cilvēki, kas bija sanākuši, un arī tas, ka nebija tikai mise, gan arī skaista slavēšana, paldies slavētājiem. Paldies Oasis pārstāvjiem, īpaši Jolantai, kas savāca komandu kopā, jā, un paslavētājiem. Paslavēja. Nu jā, tas bija patiešām skaisti un baudāmi, un īstenībā es laikam sen nebija bijis slavēšanā, tāpēc biju saugojies pēc slavēšanas. Man ļoti patika. Un tad, jā, kā jau minēju, arī žalstības kronītes, un es ceru un plānoju un domāju, ka tas nebūs tāds pēdējais brauciens. Nu jā, mums ir ieplānots, ka varētu vēl kaut kur aizbraukt, tikai jautājums uz kurieni. Jautājums, uz kurieni tas paliek atvērtais jautājums, ko mēs uzdodam jums, darbie klausītāji, uz kuru draudzi mums aizbraukt visiem kopā, visai komandai, kur tad arī izvērst tādu plašāku tikšanos, jā, tādu svētdienas tikšanos, kur ar svēto misiju un pēc tam arī tādu kopīgu sadraudzību, vēl kādu lūkšanas veidu, un kur jūs gribētu mūs visus redzēt? Jautājums jums, ko mēs arī gaidām atbildes uz ierastiem pāriem numeriem. Tas nav retorisks jautājums. Tas nav retorisks jautājums, ko apdomājiet, nāstājiet atbildi pie sēdus. Bet tiešām atsūtiet mums e-pastā vai īziņā vai Facebookā vai Twitterī vēstuli par to, kur mums vajadzētu braukt nākamreiz visai komandai kopā. Protams, mēs pārāk bieži to nevaram atļauties, jo kuram ir nu, kaut kādas darīšanas un ar ģimeni, kādas izbraucieni un vēl kaut kas, kādreiz arī jāatpūšās ir tā, lai mums nav tā, kādreiz arī jāatpūšās. 5 dienas strādāt, tagad vēl svētdienā sāksim strādāt, jā, braukājotā, bet nu ik pa laikam mums gribās tomēr arī pašiem savākties visiem kopā, jo nu ārpus šīm ofisa sienām reti, kad izdodas satikties vēl
tad kaut kur izrauties mums tā ļoti noderīgi ir arī pašiem. Un plus vēl iegūmums tas, ka varam satikt klausītāju. Jā. Un parunāt, tā teikt, aci pret aci. Tas ir baisais iegūms, un kolēģiem īstenībā skauš tas, ka es katru svētdienu varu aizbraukt un satikt kādus klausītājus. Jā, tāpēc svētceļojumā tu gāji tikai 3 dienas. Tāpēc šogad atļauju pat svētceļojumā iet mazāk nekā pagājušo gadu, un es tā sapratu, ka arī nākošu gadu vairs nevarēšu es viens pats iet visu svētceļojumu, bet nu, ko darīt? Dosim arī iespēju kolēģiem arī kādu svētdienu, nu, protams, kā jau priesteris Pēteris minēja, nepārāk bieži, bet, nu, es domāju, reizi divos, reizi trijos mēnešos. Nu, kaut kur varētu. Tā ceturksnī, jā. Ceturksnī, jā. Tad mēs varētu apstīties, kur mums tiešām grib redzēt, un turp arī doties un ieplānot. Kas būs tas kritērijs, kur mums tiešām grib redzēt? No kurienes ienāks vairāk ziņas? Tad, piemēram, redzēt, mazākai draudzē izredžu nav. Kāpēc? Jo, nu, lielākā draudzē vairāk cilvēku, piemēram, Franciska draudze var kā 200 cilvēku atsūtīt īziņu. Es gribu redzēt, lai mums 200 cilvēku atsūtīs. Bet, piemēram, tā, nu, tā pati, kur mēs bijām? Landskrona? Nē, nu, Lībezē? Kaut gan tā pati Landskrona, jā, nu, vai Lībezē, ja tur kā 15 cilvēku varēs atsūtīt īziņu. Nu, labi, tu būs divi kritēriji. Viens kritērijs tātad, no kurienes vairāk ziņas atnāk, un otrs kritērijs, ja nu atnāk kāda tāda sirsnīga ziņa, tāda uzruna, tāda vēstule, kur kas uzrunā sirdi mums. Vai arī mēs skatīsimies to īpatsvaru? Zvanīsim prāvestam, prasīsim, cik jums draudzē locekļi, un tad dalīsim. Ā, nu šitien katrs 100. Grib redzēt attēlu. Jā, procentuāli tā. Katrs 90. O. Un vēl vai prāvests arī ir ar mieru, tas arī vēl būs laikam no svara. Nu, lūk, tas par svētdienām un par īpašiem izbraucieniem, kur mēs labprāt aizbraucam. Reku, mums kāds no Lībērs mīsas dalībniekiem raksta. Man arī bija prieks ar jums slavēt. Ah, paldies. Paslavēt. Ļoti labi mēs paslavējām, man arī patika. Un paldies par ziņu. Tā varētu būt Jolanta? Varbūt. Nu, Jolanta, Judīte, Juta. Ja. Bija, nu, Judīte bija. Judīte bija. Tas par svētdienu, arī visā vakarā svētā. Vakarā svētā mīsa bija, kur viņa bija? Rīgā svētā Alberta baznīcā. Pēc tam visu nedēļu, ne, bet veselas četras dienas būs no rīta, vēl būs tātad līdz šim 3 dienas no rīta, pirmdien, trešdien, ceturtdien bija svētās mīsas no Siguldas svētās Jēzus sirds baznīcas. Kā dzirdējām arī kādas klausītājs zvana, tas bija, ja nemaldos vakar, kas teica, vai cik skaisti priesteris Rihards Rasnacis vienmēr uzrunā radio klausītājs, vienmēr lūdzas par radio klausītājiem. Viņš vienmēr tā darīja. Jā, paldies priesterim Rihardam Rasnacim, paldies draudzai par uzņemšanu un par to, ka varam būt kopā svētajās misēs. Vakarā svētās misēs bija no bezvainīgās Jaunavas Marijas katedrāles Jelgavā, pirmdien, otrdien, trešdien un arī šovakar, cerams. Arī tur paldies, jo kā priesteri tā bīskaps arī cenšas vienmēr veltīt kādu vārdu arī radiom arī klausītājiem. Nu, lūk, otrdienas rīts, Svētā Alberta baznīca Rīga, un ceturtdienas vakars bija Liepājas Svētā Jāzapa katedrāla, tāpat arī šorīt Liepājas Svētā Jāzapa katedrāla, tāpat arī rītvakar Liepājas Svētā Jāzapa katedrāle. Tālāk īsumā par to, kas tālāk ir svētdien, tad lai pēc dziesmas. Dziļumiem piesaucu tevi, Kungs, klausi, uzklausi manu balsi, ja tu gribi noziegumus pielīdzināt. Kas gan lai pastāv, Kungs, kas lai pastāv, Izraēls, ceri uz Kungu, Izraēls, ceri uz Kungu.
tevis ir piedošana, lai visi tevi bīstās. Es gaidu uz kungu, paļaujos uz viņa vārdu. Manā dvēselē gaida, gaida uz kungu vairāk kā naktsargi. Gaida uz rītā Vīksne met krāsu loku pāri baznīcu torņiem, pāri rudens krāsās ietārtiem laukiem un kļavu lapu vaigos viegli piesarkstošiem parkiem. Ko tu plāno šim rudenim? Tvert dienu? Baudīt pievakari? Priecāties par jaunu rītu? Vai klusu lūgt naktī? Brīnišķīgi! To visu Radio Marija Latvija piedāvā tev izdzīvot kopā – ar brāļiem un māsām it visur pasaulē. Tavā pilsētā, tavā ielā, tavā radio, tavā mīļajā Latvijā. Radio Marija Latvija. Patvērums Dievā. 24 stundas diennaktī. Rudens vēl nav beidzies. Rudens noskaņa arī rādījuma arī ētrā. Rudens ar vienu tuvojas izskaņai, jūt jau no rītiem, redz, logi jau sāk nedaudz aizsalt gandrīz vai... Gandrīz vai aizsalt, un arī jau tā kādreiz koki bija krāsēnāk, tagad jau tā zeme sāk palikt krāsēnāk. Kādreiz zāle bija zaļāka. Jā, arī zeme sāk palikt krāsēnāka. Ne jau tāpēc, ka arī zāle mainītu savu krāsu, bet tāpēc, ka lapas sāk birt no kokiem nost, un vēsums parādās vakar no rītma, tad rādīja mīnus vienu. Šodien rādīja par gramu siltāku. Cik ir par gramu siltāks? Plus divi. O. Nu, redz, tas jau plusos, tā ka labi. Bet rudens turpinās. Radio sezona turpinās, un arī braukšana pie draudzēm un viesošanās arī turpinās. Un tad
es pilnīgi apstulbu. Nē, viss kārtībā. Es apstulbu par to, vai es esmu pareizās baznīcas pateicis un draudzes. Viss ir kārtībā šajā svētdienā. Tātad jaunu nedēļu sāksim ar... Priesti Pēteri, zini, kuru baznīcu? Nezinu. Nezinu. Kas šajā mēnesī par svētkiem ir bijuši? Tāda lielā... Nu, daudz svētajiem bijis tā diena, bet... Šodien bijis ir svētā Pāvila no Krūsta piemiņas diena. Ļoti labi. Ja kas bija 4. oktobrī? Svētais Francisks. Ļoti labi. Svētais Francisks. Un mums tepat Rīgā arī ir tāda baznīca. Un tur Franciska arī, baznīca. Tur arī arhibīskaps viesošoties pavisam drīz jau parītdien. Un nu tad arī no turienes raidīsim svēto mīsi. Būs arhibīskaps ētrā. Būs arhibīskaps ētrā, pulsten 11. šo svētdienu Rīgas svētā Franciska baznīcas svētā mīsa kopā ar svētā Franciska draudzi un arī arhibīskapu. Tad, jā, tas nozīmē to, ka mēs kā komanda gan nebūsim draudzē, bet mēs būsim klātesoši attālināti ar radio starpniecību. Ar ētera starpniecību, jā. Nulūk, vakarā būs... Svētā mīsa Krievu valodā, ja tā būs no bezvienīgās Jaunavas Marijas katedrāles Jelgavā. Viņiem svētdienas vakaros ir Krievu valodā, no rīta latviešu valodā vakarā. Jā, nu lūk, un tad nākošā nedēļa atkal ļoti interesanti, ja mums būs no Kuldīgas 5 dienas, tas ir pirmdienas, trešdienas, piekdienas rīti un otrdienas, ceturtdienas vakari. Jā, pristarpēt. Es jau sāku iegaumēt. Jā, pirmdien, trešdien, piekdien rīts, otrdien, ceturtdien vakars. Nu redz, pavisam vienkārši, vai ne? Kur sestdiena paliek? Sestdiena būs Svētā Franciska baznīcā. Nu, lūk, un tātad otrdiena, ceturtdiena rīti būs no Rīgas svētā Jēkaba katedrāles, un pirmdienas, trešdienas, piekdienas vakari no Liepājas svētā Jāzepa katedrāles. Tālāk īsumā par svētajām misēm. Mums ir arī gaidāmi, jeb šī jau ir sākušies arī kādas pārmaiņas programmā. Jā, mums svētdienās pulkstens vienos, kad ir šie konferenču ieraksti, tad jau ir sācis skanēt vīru konferenču atsūtītie ieraksti. Paldies svētā Jāzepa vīriem, kuri padalās ar to, kas viņiem ir bijis interesants un kas varētu noderēt arī mums visiem. Atkārtot ne tikai vīriem, bet arī sievas var klausīties un nu, lai zināt, pastāstīt. Ko, jā, vīriem. Vai kā ar viņiem vispār tur darboties, bet daudzas lietas ir arī tur tādas, kas ir saistošas visiem vienalga, vai tas ir vīrs vai sieva. Un jauns projekts mums ir sadarbībā ar Latgales producentiem, tie, kas veido raidījumu pie mumsim Latgolā, tad tagad mums sestdienās pulkstens 11. ir no Latgales kongresa līdz Latvijas simtgadēji tāds raidījums, kurā tad stāsti par šo vēsturi, kāda viņi gājusi tur laika gaitā. Nu, visnotaļ interesanti, ja sevišķi gaidot Latvijas simtgadi, tad varam gatavoties arī šādā veidā daudz vairāk iepazīst to valsts izveidošanos. Vērtīgi, tā, un tas tā tad mums radio ēterā katru piekdienu vienos. Nē, tu kļūdījies. Sestdienās pulkstens 11. Jā. Piekdienās vienos ir joprojām pie mumsim Latgolā, tur nekas un turpinās, nemainās. Jā. Un turpinās, jā, bet tagad viņi ir tur vēl arī vienā projektā, vien, tur iesaistījušies, un tad tie paši producenti piedāvā arī šo raidījumu. Aha, nu redz, tātad piekdienā vienos varam turpināt iepazīt Latgolu, joprojām paliek tad arī sestdienā tas otrs raidījums, un vēl nāk klāt, nu tad pie mumsim Latgolā bija divi raidījumi, viens piekdienā, viens sestdienā, un plus vēl nāk klāt, tagad šis raidījums no Latgales kongresa līdz Latvijas simtgadēji svētdienās pulkstens vienās. es te pārlasījos, jā, svētdienās. Redzi, labi, mēs paši zinām jaunumus. Nu tu man sajauc visu matemātiku. Svētdienās vienos vīru konferences, sestdienās pulkstens 11. no Latgales kongresa līdz Latvijas simtgadēji, ja? Ja. Kā es pateicu? Pareizi. Svētdien vienos. Svētdien vīru konferenca vienos un sestdien pulsten 11. no Latgales kongresa līdz tieši Latvijas simtgadēji. Tieši tā, tieši tā. Nu redz kā. Ja. Nu redz, beidzot, mēs te, nu, pilnīgi kaut kādu. Varbūt dziesma.
Jā, varbūt, ka noslēdzam raidījumu ātri un tad dziesim. Labi, ātri noslēdzam raidījumu. Jā, pasaka raidījumu, vēl paldies ir. Un tad... Citādi mēs sākam putroties. Un jā, citādi. Vēl dziesmā pēc tam sajauksim, kas te ko. Jāpaziņo arī par jaunumiem par Valkas torni, kuru mēs tā ar vien mēģinam apdzīvot, un tas neiet tik ātri, bet ir progress, un mums jau ir atsūtīta lielākā daļa no aparatūras nepieciešamās vēl. Vakar stiepām milzīgu bateriju augšā. Jā, mums sanāk daudz kārtīgs fiziskais darbs arī, jo stiepām milzīgu bateriju augšā, un drīzumā tiks sasūtīti visi materiāli, un tad arī Valkā gatavosimies, tad tornis tiks gatavots. Un torni sagatavošanai vajagot aptuveni mēnesi, tā mums teica galvenais tehniķis. Tas nozīmē, tikko materiāli pēdējie būs atnākuši, tad mēnesis un būs arī Valkā frekvence. Skaties, varbūt, ka nepienāks ne Ziemassvētka, un jau būs gatavs. Varbūt arī šis gads nepaies un būs jau gatavs. Mēs sākumā bijām stipri cerījā, ka tas notiks ātrāk, ka ir lietas, ko mēs iespaidot nevaram, lai arī kā censtos, bet tikai gribēju pateikt, ka tas notiek un turpinās. Vārds vietā. Jā, raidījuma noslēgumā tad arī gribam painformēt par ziedojumiem saņemtajiem. Tātad šajā iepriekšējā nedēļā, pēc nedēļa tad bija 1502 eiro un 11 eiro centi. Šodien līdz piedienai ir 1099 eiro. Tātad šo mēnesi kopā līdz šim brīdim 20. oktobrim ir saņemti ziedojumos 4841 eiro un 43 eiro centi. Par ko liels paldies! Par ko milzīgs jums paldies, un mums arī dziesmas laikā zvanīja kāda klausītāja un teica, ka par ziedojumiem bija jautājums, un paldies liels par atbalstu, paldies par to, ka jūtat un saņemat šo aicinājumu arī atbalstīt finansiālā veidā, cik tās iespējas ir, un tad varbūt painformēsim vārēs par tiem veidiem, tad kā var ziedojumi sasniegt mūsu. Mūsu mājaslapā var atrast konta numuru. Mājaslapa ir tātad rml.lv, Radio Marija Latvija pirmie burti, un tur var atrast rekvizītus, kur var pārskaitīt bankas konta numurs un nosaukums, lai varētu veikt pārskaitījumus. Ja mums kādi, kuri klausās ārzemēs, ir gatavi atbalstīt, tad vieglas veids ir kā ar PayPal palīdzību, tātad PayPal arī ir Radio Marija konts, vai ne? Tā saka. E-pasts, es nezinu, kas tur ir. Tātad ar PayPal starpniecību. Jā. Tad ir draudzēs ziedojuma kastītes. Jā. Ir, nu, visās, protams, nav, ir kāda daļa, kur ir. Un tur skatoties, tur ir atzīmēts citruņas tādas balta, tādas baltas, un priekšā tātad ar Radio Marija šo visādās logo. Valodās, jā. Jā, un citās baznīcās ir viņu pašu kastītes, bet tad arī ir pieliktas info, tātad, ka tas ir priekš Radio Marija Latvija. Un arī ziedojumu tārunis. Ziedojumu tārunis 679, oi, nē, es jau sajauku. Man 9. šodien viss jūk 900067679. Jā, arī kas notiek, kad neizguļās. Tātad. Es no vidus sāku lasīt vienkārši. Jā. Tātad ziedojumu tārunis ir 900067679. 4,27 eiro centi tiek noziedot, no kurām mēs saņemam 4,10 eiro centus. Septembrī bija 219 zvani, tātad 897,9 eiro no ziedojumiem. Septembrī bija tātad ar šo tāruņu, ziedojumu tāruņu starpniecību. Paldies jums par jūsu ziedojumiem, par jūsu lūkšanām, par kopā būšanu, par klausīšanos, par iesaistīšanos ēterā un par to, ka informēt arī citus, ka ir tāds Radio Marija Latvija.